Re, viss ēters ir te! Materiāli izfilmai par teātru tradīcijām Liepājā vākti pētot pilsētas senās vācu valodā rakstītās hronikas, Latvijas Nacionālā arhīva materiāls un citus informācijas avotus. 15 minūšu garajā video stāstā apkopota pati esence, zinātniskās izpētes rezultātu pārvēršot radošā arī skolēniem viegli uztveramā materiālā. Mūsu nolūks arī nebija... Apbērt cilvēks ar faktiem, salikt ļoti daudz informācijas, anotēt katru kadru. Tāds nebija mūsu nolūks. Mūsu nolūks bija radīt sajūtas. It kā ļaut cilvēkam iekāpt tādā laika vilcienā un izskriet cauri gadsimtiem. Un līdzīgi kā tādā vilcienā, kur gids jums stāsta vienu, bet jūs aiz loga redzat pilnu ainu. Īsfilmā spilgti parādīts, cik dzīvas un tautā mīlētas teātra tradīcijas Liepājā izsenis bijušas arī ārpus profesionālās skatuves. Liepājnieki ar lielu aizrautību skatījušies arī vairāku amatieru teātru un leļļu izrādes. Daudz kas notiek profesionālajā teātrī, ir kā atbalsojas amatieru teātrī. Un tajā pašā laikā ir gadu desmiti, kur amatieru teātrs bija tas avots, no kura profesionālais teātrs smēlās. Tie bija cilvēki, kas nāca no amatieru teātru, kļuva par aktieriem profesionālā teātrī. Pēc pirmizrādes filmai ikvienam interesentam būs brīvi pieejama Liepājas centrālās zinātniskās bibliotēkas elektronisko izdevumu klāstā. Savukārt tās autors cer rast finansējumu filmas turpinājumam, jo šobrīd aiz kadra palicis vēl ārkārtīgi daudz interesantu vēstures materiālu. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.